Wasabi ir krustdziežu, jeb kāpostu dzimtas augs, kura sakne izskatās pēc tāda kā mārutka un čiekura krustojuma. Ir zināms, ka budistu mūki savvaļā augušo wasabi ēdienos izmantojuši jau viduslaikos. Pamazām šie ēdieni izplatījās visvienkāršākajā tautā, taču kultivēt wasabi sāka tikai ap 1600. gadu. Un, zināt, viņi to wasabi audzē visu cauri gadu. It kā jau vajadzētu tā kā sezonu ievērot, vai ne? Bet noslēpums ir kur? Tas ir ūdens augs. Un šeit ir kalni, ūdens temperatūra no avotiem nemainās. Līdz ar to viņi visu laiku notur vienādu temperatūru un visu laiku ievāc ražu. Wasabi ziediņi. Ziediņi ir ļoti maigi. Lapiņas ir mazliet stiprākas. Kāti vēl stiprāki. Un sakni tev iedod pa galvu tā, ka maz neliekās. Viņš ir kults, vai ne? Sniegs Japāņu Alpos izkūst un iesūcas pazemē. Un nāk ārā neiedomājami daudzās vietās. Nevis tikai tā kā mums pierasts viens avotiņš, bet te viņš nāk visur. Un tur visi tie lauki ir vienkārši mazi avoti. Padzeries to ūdeni, tu saproti. Ārprātīgi zīdains un maigs ūdenīts. Un tas arī ir iemesls, kāpēc tas wasabi šeit aug. Tīrs, skaists avotu ūdens. Japāņi atzīst tikai to wasabi, kas ir augs ūdenī. Un viņi pārsvarā lieto tieši ar zivīm, ar sushi un sashimi. Un šo viņi neeksportē. Savukārt to, ko mēs dabūjam Eiropā, tas ir audzis smiltīs. Un to viņi pārvērš pulverī vai pastā, un tad to mēs lietojam tur. Viss ir... Ok, step 1. Skola wasabi griešana. Ok. Step 3. それでしばらく置きましょう。Pastaisīts tradicionāls wasabi marinēšanas veids. Tas ir šodien tikko svaigs sataisīts, un tas pēc 2 dienām. Love. Jā, viņš samīlējies, ritīgi labs. Jā, ļoti labs. Arigato. Origami? こういう状態でエアを抜く。Atklājumi. Ja tu gribi, lai wasabi garša būtu stiprāka, pirms tu berzē iemērcē cukurā. Vārdu sakot, cukurs pastiprina garšu. Tā ir kaltēta haizivju sāda, kas kalpo kā rīva. Viņa arī ir reāli tāda ļoti abrazīva. Un sanāca man kā ozolam. Aha.
Vai tev garšo wasabi, brauc uz Japānu. Jā, šo cilvēku ceļš 100% ir wasabi ceļš. Ja wasabi saldējums ir, teica, ka arī wasabi alus esot. Wasabi ir visur, kur vien var iepačkāt wasabi. Vispār nav asu. Mazlietiņi wasabi garš, bet tikai mazlietiņi. Nu, lai bērni arī var ēst. Nu, redzot, viņi arī ēst.もっと慣れてる。